Labrīt, kolēģi! 21. februārs, 10:00, kārtējā domas sēde. Šīs domas sēdes darba kārtība principā ir saistīta viss ar budžeta apstiprināšanu 24. gadam. Visi 6 jautājumi, kas ir darba kārtībā, visi saistīti ar 24. gada budžetu. Tad droši vien, kad painformēšu jūs par to plānu, tad es no sākuma mazliet noraksturoju esošo situāciju, bet tīri vispārēji izpildirektors tad mūs painformēs par to, kā mēs esam plānojuši un virzījušies uz sabalansētu budžetu, un pēc tam jau trešajā daļā jau finanšu nodaļas vadītājs tad konkrēti par skaitļiem, par salīdzinājumu pret iepriekšējo gadu, un droši vien arī, kad pieskārsies kādiem izaicinājumiem. Jā, šis man kā pašvaldības vadītājam ir 5. budžets, 4. patstāvīgais, ja var tā teikt, viens no budžetiem bija, kur principā es ielecu šajā amatā, kad budžets jau bija principā jau sagatavots, tā kā 4 patstāvīgi budžeti. Varu teikt, ka katru gadu man ir sajūta, ka tik traki nav bijis. Pilnīgi godīgi saku, man katru gadu ir sajūta, kur tad vēl tālāk, kur mēs vēl ko varam mazināt vai griezt. Un godīgi sakot, tad šī gada sajūta arī ir tāda, kad es atkal varu teikt to pašu teikumu, kad šis ir vissarežģītākais budžets no tiem, kur es esmu veidojis kopā ar administrāciju. Un es īsti neredzu, ja nākošais gads būs vēl trakāks, kur mēs redzēsim kādus resursus, līdzekļus, lai spētu sabalansēt. Jo pēc būtības arī, ja mēs papētam arī šīs budžeta tāmas, kuras es kolēģim nosūtīju, mēs redzam, ka te jau visas iestādes ir ar 10% samazinājumu. Te jau visās iestādēs ir samazinājums. Ir iestādes, kurās principā bez atalgojuma vairs nekā cita nav. Kad viss pārējās aktivitātes, kuras ir nepieciešams, lai veiktu kādu konkrētu funkciju, viņas vienkārši balansēšanas rezultātā ir izņemts ārā, un tad arī piezogas tāds jautājums ne man vienam, kam tu tāda iestāde, ja tur tikai mēs maksājam algu, ja mēs nedodam viņiem resursus, lai viņi pildītu to savu uzdevumu. Bet ne jebkurā gadījumā šie izaicinājumi bijuši gana lieli. Ja, teiksim, mēs pavērtējam tos kopējos skaitļus, tad pret 23. gadu, ja mūsu budžeta ieņēmumi, iedzīvotāju ienākumu nodokļa izskatā, kas ir mūsu galvenie ieņēmumi, pieaug par nedaudz vairāk kā 1 miljonu eiro, tad tās izdevuma pozīcijas vai neieņemtās naudas krietni pārsniedz šo. Teiksim, tas pats ir saistīts ar minimālā darba algas palielināšanu, kas arī ietekmēja daļu no pašvaldības darbiniekiem, pirmskolas pedagogu atalgojums, kas arī ietekmēja pašvaldības darbiniekus pirmskolas izglītības iestādēs, kur mums jāpielīdzinās ir valsts noteiktajam atalgojumam, sociālais pakalpojums, kur arī mazliet mēs, ja drīkst tā teikt, tikām apspēlēti, kur mums uzsākot šo DI projektu realizāciju, mums bija indikācijas, kad valsts neatstās pašvaldības šo pakalpojumu viens pašs, kad atradīs veidu mehānismu, kā atbalstīt, jo tajā laikā jau mēs sapratām, kad viņš būs gan apjomīgs. No pašvaldību izlīdzināšanas fonda krietni samazinājums pret iepriekšējo gadu. Pat netiek kosmētisks reizēs samazinājums. Procentu maksājumi, protams, kas ir visiem skaidrs. Kopumā tā mūsu situācija pat iepriekšējo gadu bija ar mīnuszīmi ap 5 miljoniem kā skaitam. Tas ir liecina par to, ka mēs esam bijuši ļoti lieli izaicinājumi priekšā,
lai atrastu un atrast iespēju sabalansēt 24. gada budžetu. Protams, tas arī maksās. Tas arī mums maksās gan pārskatīt štata vietas, par iestāžu izdevumiem jau teicu, ka tie arī ir krietni mazināti. Mēs nespēsim iet uz priekšu ar atalgojumu tik strauji, kā bijām sākotnēji plānojuši, lai 27. gadā spētu izpildīt likumu, un visi pašvaldības darbinieki sasniegs šo minimālo atalgojumu pēc grupām. Līdz ar to mums ir diezgan daudz izaicinājumu priekšā, lai pirmām kārtām mēs spētu realizēt visas tās ieceres, kuras mēs esam iezīmējuši, un spētu atrast uz nākošo gadu arī iespēju kā papildināt pašvaldības budžetu. Vēl to, ko es gribu piebilst par vispār arī komitejās, jau arī daļa deputātu uzdeva jautājumu, jā, tad šī situācija ir tik ļoti sarežģīta un smaga, kāpēc jūs tur, tie pašvaldību vadītāji tur klusējat, kāpēc jūs nerunājat par to un nemēģināt kaut kā norādīt uz visām šīm lietām. Es gribu pateikt tikai to, ka pie iespējas jau mēs mēģinām gan ministru prezidentei, gan ministriem noraksturot šo situāciju. Pagājušajā gadā jau mēs brīdinājām par to, ka nebūs labi, ka pašvaldības nevarēs tik strauji virzīties ar struktūru fondu apguvi, kā tas ir plānots, jo tās iespējas mums ir stipri ierobežotas. Šobrīd mēs dzirdam, kad ir ļoti liela izaicinājumi, kad ir ļoti lieli riski vispār apgūt šo struktūru fondus. Šorīt no rīta arī dzirdējām intervijā, kur ir ļoti liela izaicinājumi. Šeit droši vien, ka mums jāatrod kāds veiksmīgāks sadarbības veids, ir jāatrod droši vien veids, kā mēs varam apsēsties pie viena galda un pārunāt visu šīs lietas ar ministrijas pārstāvjiem un premjerministri. Es ticu, ka viņa saprot šo problemātiku un vēlas iesaistīties, lai atrisinātu šo pašvaldību nepārāk vieglo situāciju saistībā ar pašvaldības budžetu, bet acīm redzot, ka ir jānostājas pie kraujas, iespējams, lai mēs saprastu, ka ir kaut kas jārisina. Jā, pašvaldības budžets ir sabalansēts. Bija iespēja iesaistīties kolēģi arī tiem, kas vēlējās padziļinātāk arī izstrādes procesā. Ir bijuši virknes sēdes, kurās mēs esam pārunājuši stūmušus priekšu uz apakaļu. Bija arī iespēja iesniegt jūsu priekšlikumus un skatīt, protams, apzinoties to, ka visi priekšlikums droši vien būtu grūti apmierināt, sevišķi tie, kas ir diezgan naudievtilpīgi, bet tas darbs ir izdarīts. Uz doto brīdi tad mēs esam sabalansējuši budžetu un tad varam viņu stiprināt un virzīties priekšu. Bet pirms darba kārtības apstiprināšanas iedošu vārdu izpildirektoram par kopējo gaitu, kā mēs esam virzījušies un nonākuši, jo manuprāt, kad arī tās lietas, kas ir bijuši kā jauninājumi pie šī budžeta izstrādes, par kuriem arī izpildirektors pastāstījis, ir manuprāt, ļoti labi strādā, viņi ir jāpieslīpē, bet uz nākošo budžetu noteikti, kad mēs arī varētu iet uz priekšu arī ar šiem jauninājumiem. Lūdzu. Jā, labdien, deputāti, kolēģi, kā arī citi klausītāji. Jā, tātad priekšsēdētājs jau pieminēja, kad budžeta sagatavošanā drusku pamainījām pieeju un jau principā vasaras nogalē sākām darbu pie šī 24. gada budžeta. Un kā iepriekš arī runājām un vienojāmies, tad budžeta sagatavošanā ieviesām vairāk šo kritēriju principu, un uz rīkojumu, kas oktobra sākumā tika izdots par pašvaldības 24. gada budžeta projektu sagatavošanu, papildus iepriekšējiem kritērijiem, kas bija izglītības nozarē, tad iekļāvām arī šos pamata kritērijus, uz kā balstīt jau izdevumu plānus gan kultūrā, gan sportā, gan arī tātad pagastu pārvaldēs. Droši vien, jā, vairāk ir izvērtusies budžeta sagatavošanas procesā diskusija par šiem kritērijiem kultūras jomā, bet jā, man liekas, arī šis princips ir labs un
jāturpina slīpēt un attīstīt. Kad balstoties uz iedzīvotāju skaitu, uz pasākumu skaita un citiem tādiem objektīviem rādītājiem mēs veidojam budžetu. Tad, jau pieminētajā budžeta rīkojumā tika iekļauts arī jau rāmis budžeta, kad mums ir jāiekļaujas ar plāniem izdevumu jomā iepriekšējā gada līmenī, zinot, ka šī budžeta sastādīšana nebūs tik viegla. Un, protams, mēs vēl atgriezāmies arī šā gada sākumā vēl pie tā, kad atalgojuma fonds arī administratīvajiem tehniskajiem darbiniekiem ir jāatgriež pagājušā gada budžeta izpildes līmenī, jo savādāk pieaugumu atalgojuma fondā nevaram atļauties. Priecājamies, protams, par izglītības jomu, par pedagogiem, kuriem ir būtiskāks atalgojuma pieaugums, bet citās jomās mēs tātad atalgojumu esam spiesti sabremzēt. Neskatoties to, tātad budžetam ir arī noteiktas prioritātes, tāpat investīciju projekti, kas ir uzsāktie, kas ir jāturpina, kā arī jaunie, jo jaunais Eiropas fondu apgūves periods beidzot iestartējās. Tāpat izglītības nozares attīstības stratēģija ir jāīsteno. Kā viena no prioritātēm ir arī uzturēšanas izdevumu samazināšana, un pasākumi, kas veicina šo uzturēšanas izdevumu samazināšanu. Tāpat ir sociālie pakalpojumi jāievieš šogad. Un, protams, arī atalgojuma fonda palielināšana, turoties līdzi vismaz valstī noteiktai šai bāzes algas likmei. Un, protams, procesa gaitā dabūjām skatīties, kur varbūt palielināt ieņēmumus, kas gan pašvaldībai stipri ierobežoti, bet ir, kur jau ir pārskatīti kaut kādi maksas pakalpojumi, ir vēl priekšlikumi uz nākotni. Un, protams, izdevuma mazināšana, optimizācijas, tas ir tas lielākais. Protams, ir jau bijuši lēmumi par reorganizācijām arī iestāžu tīklā, un droši vien tādi vēl stāv priekšā jau rīt. Un vēl tādas lielākās jomas, kur skatāmies, kā ekonomēt līdzekļus, ir, protams, tīrīšana, kopšana, tāpat apkuras sistēma un neizbēgami arī atalgojuma fonds un darbinieku slodžu optimizācija. Ja paskatāmies ar darbinieku skaitu administratīvo un tehnisko, kas bija pēc reformas, tad principā uz vasaru būsim šo skaitu caur šiem dažādiem pasākumiem samazinājuši jau pa 10%. Bet tas ir veids, kā savukārt darbiniekiem, kuriem ir slodzi un kuru darbs ir nepieciešams, savukārt kā kaut nedaudz, bet arī palielināt šo atalgojumu. Tā. Labi, man liekas, tas arī būtu vispārīgi viss, un paldies, un droši vien finanšu nodaļas vadītājs tad var sīkāk par budžetu. Es domāju, kolēģi, kad apstiprinām darba kārtību, un tad dosim Jānim vārdu, pie katra jautājuma noteikti viņam būs ko pateikt. Darba kārtībā tad ir iekļauts 3. punkts, man jāatvainojas, viņš bija palaists garām, mums vajadzēja skatīt jau komitejā, bet līdz ar to 3. punkts ir ielikts iekšā, kas ir saistīts ar deputātu atalgojumu. Šāda darba kārtība tiek piedāvāta, kolēģi, vai kādi jautājumi par darba kārtību? Ja jautājumi par darba kārtību nav, tad es aicināšu balsot un apstiprināt darba kārtību. Paldies, no 13 deputātiem 13 ir par. Tad otrais darba kārtības jautājums par grozījumiem valsts aizdevuma līgumu ar valsts kasi atmaksas grafikos.
Jāni, lūdzu. Jā, labdien. Pirms mēs ķeramies klāt pie visiem budžeta jautājumiem, es varbūt uz ekrānu uzlikšu nelielus slaidus, kam ir ērtāk datorā skatīties, tie var pie budžeta 4. jautājuma ir šī prezentācija pievienot 4. jautājums prezentācija nosaukums 2027. gada budžets, PowerPoints, bet būs arī uz ekrāna no manas puses ar komentāriem. Un pēc tam jau pie katra jautājuma pēc būtības lēmumu projektu. Jāni, jautājums mēs uzdodam prezentācijas laikā. Ja? Jā, 24. gada budžets. Ja mēs skatāmies no skaitļiem, tad mūsu pašvaldības ieņēma 37 miljoni un izdevumi ir 40 miljoni. Un finansēšana ir 2,8 miljoni. Nākošais slaids jau, kā mums bija iepriekš, ja mēs skatāmies, tad pret iepriekšējo gadu varam salīdzināt, ka būtiski atšķirās finansēšana. Jā, finansēšanā ir gan šīs naudas atlikums uz periodu sākumu, gan piesaistītie aizdevumi un aizdevuma atmaksas. Būtiski, protams, ir jā, un ieņēmumi pieauguši ir dēļ transfertiem, pedagoģu atalgojumu finansēšanai. Paši ieņēmumi esam pieaudzējuši izdevumu sadaļu stipri līdzīgi, gan pēc finansēšana ir būtisks svārstības. Mēs skatāmies uz mūsu ieņēmumu struktūru. Jā, varbūt iepriekš šeit ir redzam tie 5 miljoni, par kuriem es runāju. Kad mēs esam sliktākā situācijā pret iepriekšējo gadu, jo ir šī finansēšana, kas ir ar samazinājumu pret iepriekšējo gadu. Ieņēmuma struktūra, protams, lielākie mūsu ieņēmumi ir valsts budžeta transferti un ienākumu nodoklis, lielākie ir iestādes ieņēmumi un ieņēmumi no īpašuma realizēšanas. Mēs salīdzinām ar gadu atpakaļ, tad lielos kritērijos tieši tāpat, budžeta transferti, iestādes ieņēmumi, un, protams, ka redzēt arī precīzos skaitļus un procentuāli no kopējā budžeta, cik katras pozīcijas sastāda. Valsts budžeta transferti 13 un bija un būs 16 miljoni. Ienākumu nodoklis 12,6 un 14,3 miljoni, tā kā pieaugums. Vai transferti ir, kolēģi, ar konkrētu mērķi? Mēs nevaram viņus nekur citur tērēt, kā tikai paredzētam mērķim. Vai vielu uzturēšana, vai pedagoģu atalgojums, tas ir konkrēti mērķi. Izdevumi būs atspoguļojums no divām pozīcijām. Viens ir atbilstoši ekonomiskās klasifikācijas kodiem. Tas ir veida, atlīdzība, preces pakalpojumi. Atlīdzība, protams, ir vislielākā daļa, jo pašvaldība finansē pedagogus. Pedagogi, mēs esam kā saņemam valsts dotāciju un izmaksājam pedagogiem. Līdz ar to atlīdzība ir liela sadaļa mums budžetā. Nākošā lielā sadaļa ir preces pakalpojumi, mūsu uzturēšana, izdevumu un nākošā ir pamatkapitāls, mūsu attīstība. Lielākās sadaļas. Ja skatāmies periodu kā bija vēl gadu atpakaļ, jā, atlīdzība tieši tāpat bija liela preces pakalpojumu un pamatkapitāla veidošana. Šeit arī mēs redzam precīzos skaitļos, cik mūsu budžeta procentuāli un cik tas ir naudas izteiksmē. Viena vai otras sadaļa. Atlīdzība tie ir 18 miljoni un būs 21 miljonus, preces pakalpojumi, uzturēšanas izdevumi ir 11 miljoni un šajā gadā 10 miljonus. Mēs viennozīmīgi redzam, ka jā, mēs balansējot esam meklējuši iespējas, kā mazināt izdevumus vai nedarīt tās lietas, ko varam nedarīt, lai varētu sabalansēt. Tāpat ir stipri iezīmējās procentu izdevumi, kas gadu atpakaļ bija 710 000 plānotais un 1 200 000 šajā gadā plānotais procentu izdevumu sekšanu.
pamatkapitāls 7,4 bija un būs 5,2 miljoni. Ja mēs skatāmies izdevumus sadaļas no funkciju griezuma, tādai funkcijai tiek nauda novirzīta. Protams, vislielākā sadaļa ir izglītība. Izglītībā ir šie paši, mēs esam kā starpnieki, skolu uzturēšana, skolas pedagoga atalgojums. Līdz ar to no visu budžetu vislielākā sadaļa ir tieši šai funkcijai mums. Tālāk jau ir gan sociāla aizsardzība, kultūra un vispārējie valdības dienesti, jeb administrācija, tāpat teritorija uzturēšana, ekonomiskā darbība. Salīdzinot pret gadu atpakaļ, izglītībā ir pieaudzis, jeb pareizāk sakot, no kopējiem budžetiem, cik mēs katram varam atvēlēt izglītībai, protams, ir šie valsts mērķdotācijas, ko saņemam pārējām sadaļām atbilstoši mūsu iespējām. Nākošajā slaidā tieši šis pats funkcijas sadalījums, bet esmu izdalījis ārā projektus. Mēs šajā gadā mums ir finansējums tieši projektiem. Ja projektiem ir 3,6 miljoni no katras, jo šie projekti iekļaujās katrā funkcijā iekšā. Nākošajos slaidos arī parādīsies, cik katrā funkcijā ir šie projektu finansējums iekšā. Un, ja mēs skatāmies ar gadu atpakaļ, tad projektu finansējums, ja šajā mums ir 3,6, tad pirms tam bija 6,7. Projektu finansējumam pamatā tiek piesaistīti fondu finansējums, aizdevums, nevarētu realizēt. Bet tāds šis atspoguļojums, kāds bija un kā būs šajā gadā. Nākošais slaids ir par cik mums katrā funkcijā ir projektu finansējums iekļauts iekšā, ja izdevumi bez projektiem un projektu finansējums. Tad, ja mēs redzam, izglītībā ir bez projekta finansējumi ir vislielākais, un projekti ar vislielākais, kas saistīts ar šo skolas attīstības projektu Rauna ape. 23. gadā vislielākais projektu finansējums bija sociāla aizsardzības DI projekts. Izglītībā bija mazāks. 22. gadā mums ir bija DI sociāla aizsardzība, izglītībā bija vidusskolas projekts un ekonomiskā darbībā bija centra pārbūves projekti. Tāds šis atspoguļojums par projektu finansējumu sadalījumā pa funkcijām gadiem. Mēs skatāmies izdevumus sadaļu tieši vispārējie valdības dienesti, ir centrālā administrācija, visa vadība. Protams, ka centrālā administrācija ir vislielākais naudas masa, jo ir pozīcijas, kas ir tieši no centrālās administrācijas, bet attiecās uz visu novadu. Tālāk, ja mēs skatāmies ekonomiskā darbībā, tad lielākā masa šajā gadā ir tieši pašvaldības autoceļiem, tiltu remonts, atbilstoši valsts kontrolas, revīzijai un norādījumiem savest kārtībā. Tāpat ir autoceļu uzturēšanas un lielas summas. Un valsts budžeta, tā skaitā visi valsts budžeta finansējums. Gadu atpakaļ, 23. gadā, bija plānots tieši tāpat šie autoceļi, kas gadu griezumā mums nerealizējās un atbilstoši lēmumiem, un tas ir ieplānots jau šajā gadā, mēs šos darbus darīsim. Vides aizsardzība, protams, vislielākais ir tieši smiltenes, pilsētas kopšana. Pilsētas kopējā fona ir vislielākais naudas masa, līdz ar to pārējiem ir šie mazāki, un šeit ir dabas resursu nodokļu daudz izdevumu iekļaut, kur mēs no pamat budžeta mēģinājām virzīt, kas saistīts ir ar vidi izdevums tieši uz mērķi finansējumu, dabas resursu nodokļos iztērēšanu, bet ir atbilstoši teritorijām, ko varējām attiecināt, pārvirzījām un
Mēģināsim realizēt projektus daudz ar ieceres katrā teritorijā pēc iespējama no dabas resursu nodokļu finansējuma. Vides aizsardzība 23. gadā, jā, tieši tāpat pilsētas kopšana un lielākā naudas masa un tieši un nākošais lielākais projektu finansējums. Teritorija mājokļu apsaimniekošana 24. gads. Teritorija attīstība Rauna, tālāk jau, principā jau tur, kur ir apkure, tur mēs esam kā iepērkam, kurināmo, tirgojam iedzīvotājs Rauna, Gaujiena, kur ir šie izdevumi lieli, teritorijas Miltenes lieli. Mēs salīdzinām ar 23. gadu, tieši tas pats iezīmējas, teritorija Rauna, Gaujiena, Miltena lielākās naudas masas, tāpat ir iela apgaismošana, tas ir gan vienā, gan otrā gadā ir bijušas. Nākošā funkcija veselība. Veselības funkcijā ir, teikšu tā, stipri līdzīgi gandrīz un bez tik būtiskām svārstībām. Un šajā gadā vizuāli varam to visu redzēt ar visiem skaitļiem. Atpūta kultūra, reliģija, lielākās naudas masas ir projektu realizēšana un kultūras centrs, un tad ir atbilstoši katram tautas namam, kultūras namam un bibliotekām naudas masa. Gadu atpakaļ kultūras centrs un pārējie tautas namu. Izglītības funkcijā es sadalīju, cik ir valsts budžeta finansējums, cik ir pašvaldības budžets un cik ir projektu finansējums. Mēs varam redzēt pa gadiem, jā. Valsts budžets ir šajā gadā 8,8 miljoni, iepriekšējā 6,9 miljoni. Pedagogu finansējumu, nofinansēšanai. Pašvaldības budžets bija 9,2 miljoni, būs 9,3 miljoni. Man projekti mazākas summas. Sociāla aizsardzībā lielākā masa ir sociāltrūpas centrs Strapene un ir visi sociālai pabalsti. 27. gadā mēs redzam. Un sociāla aizsardzība iepriekšējais gads bija infrastruktūras attīstībā. Atbilst. DI projekts pārējais jau faktiski jau ir tie paši Strapeni nedaudz virs 500, tie tā kā arī šeit ir DI projekts, kuram bija vislielākā naudas masa iepriekš, tāpēc liekas, ka tur ir pārējie mazākas proporcijas. Projektu sadaļa. Projekts šajā 27. gadā plānot ir energoefektivitātes pasākumu īstenošana Raunas pamatskola un pārējie projekti. 23. gadā vislielākais projekts, protams, bija šis DI, lielākā naudas masa, un to pārējiem bija mazāks attainojums naudas izteiksmē. Šeit ielika arī atstāja pārskatām, kā mums ir bijis iepriekš, vēl pa gadiem uz atpakaļ projekti dažādās jomās ir bijuši dažādas summas, un arī 21. gadā ir bijuši dažādas summas un dažādās sfērās. Šā gada saistības loks, ņemot vērā, ka mēs esam plānojuši arī diezgan būtiski ieņēmums no īpašuma atzināšanas, tas ir mums mazinājis saistības logu, pie tā noteikti būs jāstrādā, lai mēs varētu pildīt savu ieņēmumu prognozi, un mēs esam palielinājuši arī ieņēmumu no maksas pakalpojumiem. Turpmāk arī gada griezumā pārskatīsim dažādas cenrājušas, un līdz ar to mūsu saistības loks ir no 13, šajā gadā 11,4 plānotais. Es ievietoju arī slaidu. Mūsu iedzīvotāju ienākumu nodokļu dinamika 21. gadā
Mēs apvienojāmies, tāpēc ņemt vērā mūsu kopējais iedzīvotāju ienākumu nodoklis, mūsu pašvaldības izlīdzināšanas fonds. Zilais ir iedzīvotāju ienākumu nodoklis pa gadiem, sākuma budžetā plānotais, un oranžais ir pašvaldības izlīdzināšanas fonda daļa, un pelēkais ir 22. gadā mums bija mērķa dotācija papildus izlīdzināšanas fondam. Redzam, ir kopskaitlī ir pieaugums, bet kopējā budžetā mēs redzam, ka mums ir nekustamā īpašuma nodokļu samazinājums. Bet šī ir vairāk kā dinamika. Jā, tāds ir mūsu. Tas parāda to, ka pašvaldības ieņēmumi gadu no gadu palielinās, bet izdevumi arī, bet izdevumi daudz straujāk iet uz priekšu. Tas pats, ko mēs esam arī diskutējuši, un droši vien arī, kur mums arī kādā sarunās norādījuši arī mūsu pilsētas un pagastu iedzīvotāji, kur izmanto šo apkursu pakalpojumu. Tur skaidrs, ka tur arī ir šie pieaugumi ļoti lieli, kuriem ir centralizētā šīs sistēmas. Un cits lietas, elektroenerģija, godīgi sakot, inflācija un izdevumu pieaugums netiek līdz katra gada budžeta pieaugumam. Tāpēc mēs esam tādā situācijā. Jā, no prezentācijas tas viss. No manas puses. Varbūt, kolēģi, kādi jautājumi Jānim par prezentāciju? Daini, lūdzu. Varbūt šoreiz no jautājuma tikai pāris piebildes, tur, kur Jānis demonstrē šo saistību failu. Tur būtībā tas ir tas, kad nav klāt pievienots paredzamais finansējums, kas būs nepieciešams turpmākajos gados, ka šo saistību slogu īpaši neļaus kristies. Viņš visticamāk saglabāsies dotajā līmenī. Tas ir viena piebilde, un nākamā piebilde to, ka Jānis tur vienā failā arī nodemonstrēja to, kad jau praktiski tā to, kad šīs valsts dotācijas, kas nāk transferta pedagoģu atalgojumiem, to, kad viņi jau pat nenosedz vairāk par 50% no tās summas, kas gulstās uz pašvaldības budžetu. Tāpēc tāds pieņēmums to, ka valsts apmaksā pedagogus šī momentā, valsts apmaksā, bet viņi neapmaksā pilnībā un sāk apmaksāt jau mazāko procentālo daļu. Tāds pāris komentāri un tad arī, un arī par pagājušo gadu, ja teiksim to, ka pagājušā gadā šīs investīcijas, kas bija tās 6 miljonu kapekām, tad liela daļa šīs investīcijas tieši paņēma ne jau projektu naudu, bet paņēma šo naudu, kas bija ietaupījuma nauda. Tā piebilde. Aini, paldies par komentāriem. Kolēģi, vēl kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, tad Jāni, lūdzu par grozījumiem. Jā, lai varētu sabalansēt budžetu, izvērtējam, protams, arī par iespēju valsts budžeta likumā pieļauto iespēju atlikt aizdevumu pamatsummu par procentu likums sadārdzinājums starp 23. un 24. gadu. Uzsākām sarunas ar valsts kasi un ņemot vērā šo būtisko procentu sadārdzinājumu. Šajā gadā tad izšķīrāmies par labu arī šim solim un līdz ar to ir sagatavots lēmuma projekts par aizdevumu grafika grozījumiem, atliekot 24. gada pamatsummu par tik, cik ir sadārdzinājies procentu maksājums. Aizdevuma grafiks ar summām ir pielikumā. Jā, Astrid? Tomēr ir viens komentārs, Jāni. Es arī rakstīju. Tas ir saistībā ar sociālo aprūpes centru Gatarta. Ja skatās iedzīvotājs grafiku, viņš vispār viņu neredz. Un rodas jautājumi. Saproti? Jo būtībā jau tas ir arī pašvaldības budžets, viņiem ir iestāde. Un mēs konsolidējam kādā brīdī, kad valsts kasē parādam. Bet te grafikā iedzīvotājs viņu neredz. Un rodas jautājumi. Vienkārši man ir zvanīts arī, un no tā jau ir radies. Es skaidroju, viņš neierauga, kaut kā prasās viņu pievienot. Gatartu iet runa? Nē, vai? Tas ir Gatartu sociālo aprūpes centru, pašu aprūpes centru.
Jo, piemēram, no sociālā dienesta budžeta iziet tā daļa, kas ir tiem iedzīvotājiem, kuriem nav tuvinieku, kas var maksāt, vai arī kur ir tā kategorijai, kas atbilst, lai sniegtu šo atbalstu. Sapratu, Tas- infografikā mēs jau ieliksim, infografikā ieliksim, jā, Tas jo nav budžeta tieši lēmumi saistīts ar šo jautājumu, Jā, bet jā, es sapratu, ar jā. Infografikā noteikti infografiku, jāiekļauj. Mhm. Jā. kolēģi jautājumu. Ja jautājumu nav, tad es aicināšu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Paldies, no 13 deputātiem 13 ir par. Lēmums ir pieņemts. Tātad trešais darbkārtības jautājums. Tātad noteikumu grozījums Smiltenes novads pašvaldības domes 2021. gada 8. jūlija noteikumos numur 1 darba samaksas noteikumu domes priekšsēdētājiem, domes priekšsēdētāju vietniekiem un deputātiem, tad projekta apstiprināšana. Līdzīgi kā es jau minēju, kolēģi, ka arī mēs varam pārskatīt deputāti, mums, domāju, deputāti, pārskatīt teiksim, savu atalgojumu, ņemot vērā arī to, ka tiešām arī pārējiem iestāžu darbiniekiem ir uzlikts šis rāms, no kur viņi nedrīkst iet ārā ar atalgojumu. Mēs zinām, ka tā arī būs šī štatu samazināšana, lai mēs varētu sabalansēt budžetu. Manuprāt, ka ir tīri solidāri mazināt arī mūsu atalgojumu. Priekšlikums ir, šī tabula ir arī jums priekšā. Manuprāt, ka tādā veidā mēs arī parādīsim no savas puses to, ka šī situācija ir visiem sarežģīta, ne tikai kādas iestādes vai nodaļas darbiniekiem. Vai ir kādi jautājumi par šo? Ja nav, tad es aicināšu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Lūdzu, balsojam. Paldies. No 13 deputātiem 13 ir par. Lēmums ir pieņemts. 4. darbkārtības jautājums par saistošo noteikumu par Smiltenes novads pašvaldības budžetu 2024. gadam, tad projektu apstiprināšana. Lūdzu, Jāni. Jā, tad pats budžeta lēmuma projekts paredz, ka pašvaldības budžetā kopēji ieņēmumi ir 38 miljoni, tā skaitā 37 miljoni ir pašvaldības ieņēmumi un Gatards pansionāti. Šis ir tas, ko Astrīda norādīja. 741 tūkstotis. Izdevumu sadaļa attiecīgi kopumā mums ir 41 miljonus un skaitā 40 miljoni ir pašvaldības izdevumi un 772 tūkstoši ir Gatards pansionāti izdevumi. Finansēšanas sadaļa mums ir 2,8 miljoni, tā skaitā naudas līdzekļi uz gada sākumu 3,4 miljoni, Gatards pansionātam 21 tūkstotis, naudas atkuma periodu sākumā un attiecīgi naudas līdzekļu periodu beigās 1,1 miljonus un saņemtie aizdevumi 2,3 miljoni un atmaksātie 1,7. Tāpat ir paredzēts ieguldīt pamatkapitālā pašvaldības kapitāla sabiedrībai 14 211 eiro, kas ir paredzēti projekta realizēšanai ūdens kanalizācijas tīklu. Un kopā ar budžetu ir arī ziedojuma dāvinājuma sadaļa budžetā. Ziedojuma dāvinājuma budžetā gan pašvaldībai, gan Gatards pansionātam, kas tiek balstīti uz esu pieejamiem naudas līdzekļiem un ar mērķi izlietot katra ziedojuma pieejamam mērķim. Pašvaldībai šie 4,5 tūkstoši un Gatards pansionātai 86 tūkstoši. Kolēģi par kopienas skaitļiem, Jānis,
pie otrā jautājuma iedot tādu kopēju kopskatu arī par budžetu, arī par tiem izaicinājumu salīdzinājumiem. Domāju, ka otrais pie šī jautājuma neatkārtosim. Varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, priekšlikumi. Jāni, tu vari noņemt prezentāciju? Jā, kolēģi, jautājumu, komentāru, priekšlikumu nav, es aicināšu balsot par 2024. gada budžetu. Atvaino, Daini, es tev nepamanīju. Es tev tikko ieslēdzu viņu, tāpēc, ka es nevaru atrast rociņu vien brītiņu. Labi, komentāri nav īpaši, teiksim, budžets tiešām bija smags un sastādīšana un darbs pie viņa, un tāpat šortušits tika nogriezts, šortušits tika atbalstīts, bet ir jāsaprot viens to, ka viņš arī vieglāks netūks uz nākamo gadu. Jā, tiešām tā kā Edgar to arī teica, ja valsts nerisinās šo jautājumu par papildus finansējumu vai kaut kādu finansu pārdalīšanu, bet tikai uzliks papildus pienākumus pašvaldībām. Un ja tā tas arī turpināsies, tad, tā kā tu pareizi arī teici to, ka būs jāizdara optimizācija, bet jebkura optimizācija arī nes līdz kaut kādu negatīvas, teiksim, un visticamāk to, ka optimizācija ies kopā, tad ar kaut kādu neobligāto pakalpojumu, varbūt sniegšanas arī samazināšanu, lai iekļautu turpmāk budžetā un nodrošinātu pašu nepieciešamo funkciju klāstu, kas jānodrošina. Budžets nav viegls. Un aizņemšanās spējas arī ir ierobežotas, tāpēc arī visiem vairāk vai mazāk ir jāsaprot to, ka, lai viņi sabalansētu, kad visiem jācieš bišķiņi. Visiem jācieš. Paldies. Paldies, Daini, par komentāru. Kolēģi, Otāri, lūdzu. Jā, es arī varbūt izteikšos noteikti, kad ir izaicinājumi gads, ir mums bijis daudz lietas, kas ir piedāvāts griezts samazināt, ir vairākas lietas, kuras es esmu, teiksim, atbalstījis, ja, un esmu piekritis, ja, nācis ar dažiem saviem ierosinājumiem, kuras, viena lielākā daļa tomēr nav, teiksim, atbalstu gūšas, ja. Protams, kad tas ir sāpīgi, bet, protams, kad, kaut kāds kompromiss vienmēr tiek pieņemts, bet, jāsaka tā, ka tie piedāvātie arī štatu reorganizācijas, teiksim, modeļi, jā, principā, ja mēs skatāmies, ir vērsti pagaidām tikai uz vienīgi, tādiem apkopēju un sētnieku samazināšanas virzienu, jā, teiksim, mums vēl, man šķiet, ir daudz izaicinājumu priekšā skatīties tiešām, kā jau arī Dainis tikko minēja, tādās lietās, varbūt, kuras mums, jau varbūt neprasa prioritāri, teiksim, kaut kādas darbības veikt un skatīties dziļākas optimizācijas vēl dziļāk, ja, un štatus arī tādiem no augstākiem plauktiņiem, ja. Tā kā, izaicinājums vēl priekšā, ja. Protams, paldies par tām lietām, kuras tajā budžetā tika atbalstītas no mūsu ierosinājumiem, kuras sākumā bija tā kā, teiksim, lūgums mazināt, ja, bet, ir daudz lietas, kas ir palikuši neatbalstīts, tāpēc arī es šoreiz balsošu pret. Paldies, Otāri. Kolēģi, es esmu palaidis balsošanu, tagad ļauj izteikties vēl no 3 deputātu nobalsošanu klātesošiem. Vai ir jāatkārto balsošanu? Nē. Paldies. Tātad no 13 deputātiem, kur piedalās domsēdē, 11 ir par un 2 ir pret. Tātad, paldies, kolēģi. 5. darbkārtības jautājums par 28.10.2015. nolikums, Smiltenes noda pašvaldības autoceļu fonda nolikums, piemērošanu un nolikumu grozījums Smiltenes noda domes 28.11.2015. nolikumā numuru 915, Smiltenes noda pašvaldības autoceļu fonda nolikums apstiprināšanu. Evī, lūdzu, par autoceļiem šogad ir labi, vai ne? Ja mēs veikam arī ciltis iekšā. Jā, meditācijas sadaļā ir bišķiņ labāk. Un aizņēmums sadaļā arī būs bišķiņ labāk ceļiem vai mums. Bet tātad
noteikumi grozīti, ir savulaik Smiltenes novada pašvaldības pirms reformas 2019. gada noteikumi. Grozīti tādēļ, lai salāgot ar šobrīd spēkā esošajiem ministra kabineta noteikumiem, punkts 1, punkts 2 arī paredzot, ka viņi ir spēkā tikai vairs šajā gadā, jo viņos ir atrunāti pamatprincipi, pēc kādiem tiek mums iekšēji sadalīta autoceļu mērdotācija pa pagastiem un pilsētām. Tātad, principā, tas paredz, ka no nākošā gada mainās gan ministru kabineta noteikumos sadala, līdz ar to arī mums būs jāizstrādā jauns normatīvais akts līdz gada beigām. Tas arī viss. Šobrīd tātad pārējais periodā piemērojam grozītus 19. gada noteikumus. Paldies, Evī. Kolēģi, vai kādi jautājumi? Jautājumi nav, aicināšu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Paldies. No 12 deputātiem 12 ir par. Lēmums pieņemts. Tad sestais darbkārtības jautājums par autoceļu un ielu finansēšanai paredzētās mērķtācijas vidējā termiņā izlietošanas programmu 3 gadiem. Lūdzu, Jānis. Jā, autoceļu finansējums valsts budžeta līdzekļi, ko pašvaldības saņem ar konkrētu mērķi autoceļu uzturēšana. Budžetā plānots ir, mēs saņemsim šajā gadā 893 000, attiecīgi, ka nākošajiem 2 gadiem līdzīgas summas tiek pieņemtas, ka mēs saņemsim, un mēs skatāmies saņemto naudas masu šim gadam, tad iepriekšējā gadā mēs saņēmām 761 000, tā kā ir plānots pieaugums atbilstoši valsts nostādītajam apjomam. Un izdevuma sadaļa plānots ir līdzvērtīgi naudas masai, ko mēs saņemam, plus šajā gadā ir iekļauti izdevumos arī naudas līdzekļi, kas mums bija uz periodu sākumu, kā neiztērētie, bet ir tērējami konkrētam mērķim autoceļu finansējumu, autoceļu uzturēšanai. Jā, un kopējos skaitļos tad mēs apstiprinām ieņēmumu sadaļu 2,6 miljoni, 2,68 un izdevums 3 miljoni. Jā. Paldies, kolēģi, jautājumi, komentāri. Jautājumi, komentāri nav, aicināšu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Paldies, no 12 deputātiem 12 ir par. Lēmums ir pieņemts. Kolēģi, to mēs esam izskatījuši visus darba kārtībā paredzētos jautājumus. Gribu pateikt lielu paldies budžeta kontekstā, protams, izpildirektoram, viņa komandai, iestāžu nodaļu vadītājiem, kas saprata šo sarežģīto situāciju, un es gribēju teikt, ka arī budžeta plānošanas gaitā bija izpratne par to, ka šeit ir liela izaicinājuma, teiksim tāda liela nosodījuma vismaz atklāt. Es nedzirdēju, varbūt pēc tam, kad aizvēr durvis, tad jau tā ir cita lieta. Bet jā, viennozīmīgi liels darbs ir padarīts, bet nekas jau neapstājas, viss turpinās. Un kā jau finanšu nodaļas vadītājs minēja, mums ir gan liela arī izaicinājuma, lai mēs spētu pildīt 24. gada budžetu. Un līdz ar to tad arī nevaram nevienu brīdi apslāpt, un, teiksim, tā ir jāsako līdzi un jāpilda budžeta ieņēmumu, lai mēs nenonāktu kādās grūtībās jau tuvākajā nākotnē. Tā kā visiem paldies, kas iesaisties, deputātiem arī paldies, kuri iesaisties, paldies par priekšlikumiem, par norādījumiem uz kādām pozīcijām. Manuprāt, kad bija gana liela iespēja visiem iesaistīties. Protams, ka es saprotu, ka tas materiāla apjoms ir milzīgs un tās pārmaiņas ir tik ļoti dinamiskas, kad ja pirmdienā tiek nosūtīts kāds materiāls, tad trešdien viņš ir novecojis. Bet jā, manuprāt, kad šāda veida budžeta stiprināšana un piedāvājums jums redzēt visus šos materiālus,
ļauj mums arī, jo arī bija ļoti labi priekšlikumi, kurus arī mēs ņēmām vērā, gan no Ingas, gan Daiņa, arī Otāram bija priekšlikumi. Tā kā, nu, jā, paldies visiem, kas piedalījās. 24. gada budžets ir apstiprināts. Turpinām strādāt pie budžeta īstenošanas. Paldies. Astrid, lūdzu. Man ir viena informācija. Kad es pārsūtīju e-pastiņu, ka tu varētu nošērot ielūgumu. Informācija ir saistīta ar 24. februāru šajā gadā, kas ir arī kā piemiņas un atceres un brīdinājuma pasākums arī būt vienmēr modriem un atbalstošiem saistībā ar karu Ukrainā. Un tepat Smiltenes kultūras centrā 24. februārī jauna biedrība, kas ir nodibināta no Ukrainas psiholoģijas Natālijas Juščenko organizē pasākumu Dāsna sirds, bet šobrīd jūs redzat arī Alūksnes un Apis novada fonds organizē pasākumu Alūksnē, protams, gan, un tā ir miera nesēja, un aicina arī deputātus un klātesošos, ka var pievienoties šim pasākumam. Tiks arī izteiktas pateicības aktīvākajiem atbalstītājiem, tātad atbalstam Ukrainas tautai. Un vēl informācija, rītdien tātad domes sēdē ir arī šīs divas automašīnas, kuras Smiltenes novada pašvaldība ar jūsu visu atbalstu novirsa Ukrainas karavīriem. Un pēc tam turpināsies akcija kopā ar Saules kalnu un kopā arī ar jauno Ukraiņu biedrību Smiltenē, kad vācam ziedojumus. Tā būs jauna informācija, vācam ziedojumus, lai arī šīs automašīnas tiktu piepildītas ar to, kas nepieciešams frontē. Tātad konservi, pārtika, kas nebojājas, saldumi, kur ir ļoti nepieciešami karavīriem, zeķes un veļa un higienas, protams, preces. Paldies! Paldies, Astrid. Jā, tad visi laipni aicināti. Nu ko, nu tad tiekamies jau rīt. Paldies, ar to arī slēdzam.